Jautājums lūk šāds. Ar ko atšķiras saima no valdības? Un kurš te galvenāks? Cilvēkam vajadzētu saprast, ka viņš ievēl saimu, kura atbild par valdību. Un atcerēties, ka ievēlot saimu, tu vienlaicīgi esi kļuvis atbildīgs par to, kas pār tevi valdīs. To vajadzētu saprast. Un saprot, ar ko atšķiras? Oi, tikai politiskos terminos es tiešām nemāku vispār, jo man liekas arī vienreiz dzīvē tikai bijusi saimā. Un es atceros, ka man tas viss likās tik ļoti kaut kas tāds, es īsti līdz galam pat nesapratu, kur es atrodos. Man liekas, viss ir tik sarežģīti un tā atbildība vispār, kas ir, laikam, pat balstās uz tiem visiem cilvēkiem, kas ir politiķi un tur strādā saimā. Tas ir kaut kāda cita pasaule priekš manis. Tā kā man ir diezgan grūti, man negribas arī kaut ko atbildēt, ja es tiešām neesmu pārliecināta par savu atbildi. Ar ko atšķiras? Ak, Dievs, es pat nezināšu. Nē, es nezināšu. Nav vienīgais? Ak, Dievs, politika nav mani stiprā puse. Es zinu. Ai, saima, viņa tā saima pieņem likumus. Ministru kabinets, kas saprat, vai tikai ieteikt kaut ko. Un saima vai ministru kabinets arī ievēl prezidentu. Un viens tikai var tikai ieteikt kandidātus. Es neatceros, kurš. Nu, valdībā darbojās ministri un tad tālāk jau tas viss aiziet uz saimu. Un tur tas galvārds ir saimā, es tā saprotu. Valdība un saimā, es īsti nezinu, kas saimā. Tik dzīvi nezinu. Nu, saimai tas ir parlaments, valsts valdība, tas viņai iekļuv sevī, kā es sapratu, valsts prezidentu un citas struktūras. Kas jums prāt svarīgāk, saima vai ministra kabinets? Kabinets. Saima no valsts valdības. Nu, šis tiešām ir dīšs un tāds interesants temats. Skolas par to arī ir mācījuši. Bet valsts valdība no saimas atšķirās, nu, būtiskās nozīmēs saima, ir tas, kas tā kā pieņem tos līkumus. Bet valsts valdība ir tā, kas tā kā apstiprina tos līkumus. Arī lūk tāda versija, bet kā īsti ir? Kurš tad ko pieņem? Un juridiski galvenais lēmējs, protams, ir saima, ko esam ievēlējuši. Valdība ir izpildvara, ko ir apstiprinājusi saima un kas, pārvaldot ministrijas, īsteno pieņemtos likumus, kā arī nāk klajā ar saviem priekšlikumiem, likuma projektiem. Plus vēl ar valdības noteikumiem saimas pieņemtos likumus tā padara detalizētākus. Bet faktiski... Mums sabiedrībā ir šis sajukums tāds, kad šobrīd, ja jūs prasītu, kurš kur kontrolē saimu valdību vai valdību saimu, tieši tāpat jums atbildētu, kad lielākā mērā ministra kabinets, jo darbojās šī īkšķa sistēma, un parlamentam nav savas lēmēja tādas patstāvības. Parlaments lēmi tā, kā lēmi valdošā koalīcija. Jā, faktiski valsts vara ir valdošā koalīcija. Saimā ievēlētu partiju kopums, kas vienojušies strādāt kopā, kas veido valdību, sadala ministrijas un kas saimā veido deputātu vairākumu. Pat labam šajā koalīcijā ir Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un partija Progresīvie, kas arī diktē un nosaka valsts politiku. Skolā ļoti maz īstenībā par šo te politiku vai par šo šīm tēmām mums stāsta, māca. Un varbūt, ka tas ir īstenībā pat slikti, jo mēs pabeidzam vidusskolu, mums ir it kā jau uzreiz tās pirmās vēlēšanas pēc vecuma, vai ne, bet mēs pat nezinām īsti par ko un kāpēc mums ir jāiet tagad vēlēt.